Re, viss ēters ir te! Eiropas prokuratūra sadarbībā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju veikusi kratīšanas Līvāna novada domē, kā arī pašreizējā Līvāna novada domas priekšsēdētāja Andra Vaivoda privātmājā. Kratīšanas veiktas aizdomās par 1,8 miljonu eiro Eiropas finansējuma iespējumu izkrāpšanu infrastruktūras objektu būvniecībā. Turpina Sandu Zulbalodi. Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieki Eiropas prokuratūras uzdevumā šodien ieradās gan Līvānu novada domē, gan pašreizējā novada domas priekšsēdētāja privātmājā. Novada domas priekšsēdētājs Andris Vaivots šodien veiktās izmeklētāju darbības raksturoja kā savstarpēju informācijas apmaiņu. Nezinu, vai tās ir kratīšanas vai kas, vienkārši informācijas iegūšana, sniegšana. Un sniedza informāciju, es arī sniedzu informāciju attiecībā par iepriekšējā mana izpildu direktora darbību Līvāna novadā. Es jums pateicu visu, ko es varu teikt. Viss vairāk es neko nevaru nosaukt, nevārdā, neuzvārdā. Eiropas prokuratūras prokurors gan norādīja, ka izmeklētāji Līvānos meklēja pierādījumus. Faktiski Līvānos sadarbībā ar korupcijas apkarošanas biroju šodien notika procesuālās darbības gan Līvāna pilsēta domē, domes telpās, gan Līvāna novada domes priekšsēdētāji privātmājā un Eiropas prokuratūra meklē pierādījumus lietā par iespējamu Eiropas Savienības līdzekļu izkrāpšanu 1,8 miljoni vērtībā, attīstot dažādas infrastruktūras projektus Līvāna novadā. Tie ir infrastruktūras projekti, kas saistīti faktiski ar ražošanu sēku būvniecību, kas ir pēdējā laikā attīstīta Līvānu pilsētā. Pašlaik neviens nav aizturēts, kā arī nevienai amatpersonai nav piemērots procesuālais status. Iegūtie pierādījumi vēl tiks analizēti. Zandu Zobalodi, Latvijas televīzija.